Šodien mēs esam ikdienas šā paskatā. Man rauj matus. Pa dzīvi mēs izskatāmies šā. Man rauj matus. Šis nebija plānots. Tu man rauj matus. Ne, katrs iedomājas vienkārši jebkādu noti galvā. Ok, un dziedam reizē čau. Tā mēs iesāksim uz kādu video. 3, 2, 1. Čau! Es izdomājām, ka mēs varētu uztaisīt savu YouTube kanālu, lai jūs vairāk iepazīstinātu ar mums un lai jūs redzētu, kāds mēs esam ikdienā. Nevis tikai konceptos. Jā, tieši. Lai zinātu par mūsu jaunumiem kaut kādiem. Tātad mēs jums Instagramā lūdzām pajautāt mums jautājumus, uz kuriem mēs šodien atbildēsim. Tieši priekšā! Mani sauc Anna un man ir 18 gadi. Mani sauc Kristija un man ir jau 20. Mani sauc Patricija un man ir 15 gadi. Un es esmu Signija un man ir 21. Pirmais jautājums ir, cik ilgu laiku jau mūs ceit kopā? Oi, tā tad. Tā kā. Ar ko lai sāk? Mēs dziedājām katra. Solo? Jā. Pēc tam izveidojos divas dažādas grupas. Viena bija mazo bērnu grupa, kurā bija Patricija iekšā arī. Un viena bija lielo bērnu grupa. Mēs jau, Karamels viņa bija sapnīts. Jā. Bet kā es nosaukumu. Tad pēc kāda laika abas šīs grupas izjuka. Un palika šīs te. Tad, kā jūs iepazināties? Es pirmo meiteni iepazinu Annu. Kristi arī. Un Signija arī. Es viņu iepazinu tad, kad es... Mana mamma strādā kultūrsmā. Un viņa dzieda tarkšķos. Un es vienreiz gāju uz tualeti, un viņa tur bija. Jūs tā iepazināt? Jā, es atceros, mēs stāvējām pie tarkšu telpas. Es vienkārši sāku atrunāt? Jā! Pie tualetes. Izklausos tiešām pēc manas. Kur mums sāku atrunāt? Un tad mēs uznājām. Es tāds tās neatceros, bet te... Nu, kaut kas tāds. Es atceros tikai... Kaut kas sapus. Es varbūt izdomāju. Es tevi iepazinos. Man liekas arī tarkšķi. Ne, arī tarkšķi. Tarkšķos, ne? Varbūt. Nu, mēs jau ļoti ilgi. Jā. Zinām vienu otru, vairs neatceramies. Es gan pazinu, nu, tā kā īstenībā zināju Annu pirmo. Es viņu nepazinu, bet es viņu vienkārši zināju. Es nezinu, kā. Slavenība iecā vienkārši. Jā, vienkārši viņa jau no bērnu dienām ir vienkārši slavena. Un tā. Bet vispār šīs meitenes es iepazinu, jā. Tiešām arī dziedot studijā aprīļa pilieni. Cīgiņa jau bija satikusi mazliet ātrāk tajā konkursā, kurā es piedalījos. Viņa mani uzvarēja. Nabadzīgi palika otrajā vietā. Cik ilgi katra nodarbojoties ar mūziku? Es nezinu, kad es sāku dziedāt, bet es zinu, ka pirmais konkurss man bija 2 gados. Jā, man bija tikko palikuši 2 gadi. Es sāku dziedāt no 3 gadu vecuma, laikam. Bet tā. Kurš man pirmais konkurss bija, laikam, Cālis, bet cik gados, laikam, 4? Nu, to tu man nejautā. Nu, es nezinu, varbūt jūs zinat vairāk. Mēs bērnās arī gāju dziedošanas nodarbībām, bet nezinu, cik man bija gadu, kad es sāku. Kurš vēl atcerās? Nu, es sāku dziedāt 14 gadu. Patricija šobrīd ir 15. Es piedalījos konkursā, un tad es uzvarēju, un tad es sāku dziedāt, teiksim, tā no otra gala. Sākot. Jā. Es vajag tiet no otra kāds. Es jau tādu, bet tu vajadzi, ka tu vajadzētu vajadzēt. Tas bija viņas talents, ar ko viņu uzvarēja. Tātad nākamais jautājums. Vai jums patīk jūsu atbalstītāji? Ja jā, tad kāpēc? Protams, ka jā. Kā nepatīk? Paši fošākie. Un ar katru reizi parādījies ar vien vairāk plakātu. Sveicien Zanē. Vien tādēļ arī gribas kaut ko darīt tālāk, turpināt, iepriecināt un atpakaļ saņemt to visu enerģiju, to, ko tu izdodas skatuvis. Mums ir paveicies, ka mums arī ir tā atpakaļ saņemšana no jums. Atpakaļ saņemšana. Ai, es grēdzīgi! Kā trobaks kaut kas izpildu. Atpakaļ saņemšana no jums. Apies, mēs reāli mīlam mūsu fanus, jo mums ir atpakaļ saņemšana no viņa. Cīs cengaši esam rīkti grēdzīgas. Mēs ceram, ka jūs to arī pamanīsiet mūsu video. Es ceru, ka tas aizies arī otrs pus ekrānam. Tas jūs stulbums nesaka. Un atnāks apakaļ, jūs zinu, ka atpakaļ. Atpakaļ saņem. Labi, ar to arī mūsu jautājumi beidzas. Vai ne? Jā. Un mēs noteikti veidosim vēl tāds video, kur jūs varēsiet mums uzdot jautājumus, un mēs atbildēsim arī jūsu dažādiem citiem jautājumiem. Jā. Tā kā gatavojam jautājumus. Man jau patīk mūsu YouTube karjerai. Subscribe and...
Like me, kaut kāds please! Sā, noteikti. Centīsimies visu ļoti interesanti taisīt un tagad šis mums ir kaut kas jauns. Mēs esam tādi baigi iesācēji, bet jā. Jā. Jā! Cerams, jums patiks. Jā. Un mums patika filmēt jums. Jā. Paldies, ka noskatījāties šo te video, sekojiet mūsu YouTube kanālam, tāpat arī sekojiet mums Instagramā grupa Carnelian un tikamies mūsu nākamajā video. Čau! Paldies, YouTube!